tur pakuls palikt. Jā. Visiem jāmols, es filmēju. Pakuļu kungam šodien brīvdiena. Man šodien brīvdiena. Cik tu alus jau esi? Šis ir ceturtais. Bet redzi, indieši paši nevar apredzīt, vai tur ir 5% vai 8% alkohola. Ā, tur ir divas uzreiz dozes. Jā, divas dozes. Bet patiesībā, reāli, tas ir fuflo. Viņi vismaz tur ir 4 vai 3,5. Tu to pēc sajūtām nosaka, jā? Es pēc sajūtām nosaka, jā. Reku vilka arī jau to pašu aliņu kožu. Jā, tieši tā. Labu apetīti. Labi. Kad tu lidosi, Mihailo? Kad tā būtu trīt, tad nepaļ. A tev sašu paraplānu? Не знаю еще пока. Да. Ну ладно. Должны были. Сейчас я мама вестова. Но рит есть им по бимблис. А вы знаете, они не бимблис, а вот не вис... Не вис бамбли. Как по кам? Бимбли. Бейт. Блямба, блямба. Мы сказали, блямба. Я блямба. Вот мы шоим бьем на рит, а так как бьюдем бьем. Мы с ним ледоем, мы сейчас гаем уж Джою. Джоя ир Kudiš krūtāks omlets. Un pēc tam man vēl Ivars ierādīja sengliņš kaut kāds. O jā, o jā, es vakarēju. Jā, klub sengliņš, ne? Tas ir klub kaut kāds non-veg vai kaut kas? Jā, jā, jā. Bet es izdomāju, ka nevis non-veg, bet... bet nu jā, non-veg. Nu non-veg. Vislabāk non-veg, jā. Jo šodien es paņēmu non-veg, bet principā vajadzētu veg. Es šodien paņemšu šitos te butterbrods. Jā. Tas bija labs, jā. Ko es gribēju teikt? Ah, es biju izdomājis, ka es brokastis neēdīšu, jo es parasti ēdu mājās vēlās brokastis. Un es, nu, es biju izdomājis šeit Indijā, ka es brokastis neēdīšu, es paldošu un tad pēc tam. Un es jūtu, kad, tā kā es lidoju, kad nelaba duša metās un tā, nezinu, nu gluži nav bezspēks, bet nelaba duša. Un šodien es aizgāju pie bimbļas, šorīt pie bimbļas un pirmo reizi apēdu putru. Ar banāniem, un viņa vēl medu noliek, un es normāli iekapāju. Un es šodien normāli jūtos lidojumā, tā kā... Tu vari kapāt, cik gribi, bet pēc divām dienām ir, kā viņš tur, tas jaungads svinības jau? Vidavāli vai Divāli? Divāli, jā. Es čalim masēju galvu, es nofilmušu. Un, jā, kopš šodienas es ēdu brokastis pie bimbļas. Bija ļoti garšīga putra. Ir noteicis sastrēgums, viss pīpina. Iesim skatīties, kas pa problēmu. Šodien vīraks. Vīraks dedzināts. Hello? Kas ir svarīgi uzreiz? Es nezinu, cik gadus tā uzlīme tur stāv. To var Mišu komentārā ierakstīt pie video. Bet tā uzlīme varētu tur stāvēt gadus 6-7. Tā kā, tāpēc šitā ir mūsu. Šitā ir adrenalīnas vieta, tāpēc mēs te sēžam. Gribēju vēl pastāstīt. Iepriekšējās 3 dienas es biju tāds apslimis, jūtos slikti. Pirmā diena, kad es labi jūtos, un ir iekāriens uz lidojumiem, ko šodien ar prieku veicu. Nu tad, kā noteikti pasūtīšana Džojā? Ir pildspalvas, ir lapiņas, ēdienkarte. Uz lapiņām jāsarēks to, ko vēlās. Es vēlos... Tā, vispirms jāuzrakst ir savs vārds. Es ņemšu, man dzērieni te patīk, es ņemšu pirmkārt milk tea. Tā ir, tā nav tēja ar pienu, tā ir būtībā pienā vārīta tēja. Pilnīgi savādāk nekā tēja ar pienu. Obligāti banāna lasī.
tad veselībai es paņemšu, jo man liekas, ka man tas palīdzēja ātrāk uzcīnīt to iesnu un sāpošo kaklu, kas manī sēdēja, tas ir ginger honey lemon, jā? Jā. Un tad tās maizītes, club sandwich, non-veg, protams, vecim vai gaļu, saldējās, man patīk saldējās, viņam tāds saldējs, viņiem ir saldējs ļoti silts, banana, uzturda, nu tā. Pasūtījums ir veikts, jāiznes oficiantē tikai. Lai vieglāk montēt, lai no mūzika jāliek, nu montējot. Mums ir speciāli tumbiņi tam domāt. Bet ja nopietni, tad tā ir tumbiņa, ar kuru es lidoju, un es klausos mūziku lidojot ļoti relaksējuši. A, vēl vajag pierakstīt, Pie sandvičiem lieliski ies viena lieta. Nu šī laika tā kā mājās. Sliktas ziņas, sandviči nav pieejami. A, kas ir pieejams? A, kā sauc tos čipsus? Tas bija kaut kas ēd. Tos, kurus tu ēd? Es, krispī. Kā krispī? Krispī potentos. Šitais bedrēji, pie stēkiem. Nu, lai iet tie. Krispī. Šitais tebi izskatījās baigi labāk šo, ko Ivars ēda. Un šitais 140 te. Bet tu saki, ka viņš ir daudz rīsi? Tur bija liels trauks, tur bija rīsi, tur bija tomāti ar gurķiem, tur bija maizīte, iekšā kaut kas vēl sacepts, un atsevišķā traukā bija smērķis klāt. Un tas ir... tā mērķis bija tāda, nu nevis, nu vienkārši tā, bet... Bļoda, jā. Bļoda ar kaut kādu tur kečupu, ar kaut kādiem ananāsiem, vai kaut kādām līdzīgi. Un kaut kas, nu, labi, ne ananās, bet nu kaut kas, riktīgi garšīgi bija. Es šito pamēģināšu rītā. Nu labi, es pastīžos, tad varbūt es parīt paņemšu. Nu viņiem ir viss, ko mēs pasūtījām? Tagad ir, jā. Skats no balkona. Ladam ir nestī pudelīt? Ladam bija nestī pudelīt. Bet pagad tā jau nav viņa iekara. Es nezinu. Varbūt Mihailovam bija pielikts, viņš vienkārši izmantoja. Es nezinu, bet viņš teica, ka viņš vakar izmantojas pie darām salas. Viņš vēl kaut kāds tur, nu, izlidoja sarunu ar maļiem, un tad uztaisīs kaut kāds divus tur tos liekumus un tā tālāk. Izmantojas un es tīpotu. A kāds sakars diviem līkumiem ar pamīšanu? Viņš iegāši atlaiž rokas, un neko, viņš iegāši non-stopā lido, un tikmēr abas rokas ir aizņemts kaut kur citur. Viss tā ir vienīgā. Jā, tā ir problēma. Pagājušo gadu es izmantoju tieši tāpat, lai gribējās. Pagad tev bija pudele, ja? Nē, man nebija pudele, man bija kaut kāds plasmas no maisiņš. Es reāli zaldēju kaut kāds 500 metrus, bet tā aizlidoja promotēju maļies. Mūsu mauts virs auto maisiņš. Visi izdarīja, uz tam visu aizmetu promotēju. Kā tad uz galvas? Plats. Jā. Bet nu jā, tā nākās, jā. Tas ir 5-6 stundu gadojums, tā nākās. Nu tā ir, jā, tā ir. Pampers var vēl pat. Jā. Visvieglākais, man liekas, ir tevi dzeršanas sistēma, dzer cik gribi, un tev ir vienkārši trubiņu uz krāniņu, un viss. Viss problēma. Dzer un mīs, viss. Viss problēma. Bet nu... Es nezinu, neesmu dzirdējis, ka kāds Latvijas pilots tā darīs. Nu, reti, kurš Latvijas pilots lido ilgāk pat 2-3 stundā. Masalatī. Šitas ir milktī, vienkārši milktī. Pienā vārīta tēja. Ar cukuriņu. Vispār es teju nedzēru cukuru, bet šitas ir okei. Būs vēl bimbļi jāsafilmē. Patiesībā brokats šeit pēc 9, tad, kad tev ir brīvdajā, ir daudz klotāks nekā pie bimbļas. Jo reāli var četri daudz garšīgākas omletes,
Nezinu, kas vēl, bet krušu omlets ir garšīgāks. Ah, un slinkvīdži, jā. Tāpēc, ka viņi varbūt bez krikucīšiem un, un mašīnas mazgājumiem līdzekļiem. Tā, jā. Bet brokas šeit ir garšīgāks. Bet pēc deviņiem, kad visu tas... Nu, visi piloti ir uzbraukuši kalnā, un tad tev vairs te nav božmokā tālāk, ja viss mierīgi. Jā. Jā. Svarīgi ir ņemt brīvdienas, kad kārtīgi nolido. Divas, tri, nu, labi, te divas, nu, trīs dienas. Ja pa piecām stundām nomauc, tad ļoti vēlams ņem brīvdienu, lai smadzene atpūšās. Un, un lidojumi būtu tikpat droši, kā pirmais, otrais, trešais, jo, ja mauc nedēļu no vietas, tad smadzenes nogūst un lidojumi vairs nav tik, tik droši. Es skatos, ka tie cenas ir izmainītas. Jā, tieši tā. A uz lielākām vai zamākām ikstu? Jā, tad vēl pakas. Sākās. Vlaģiks? Tas jau bija vakar. Vlaģiks tu uzspridzināji? Laikam. Atnāca banana lasī. Banana kastu. Tu neši no kastu. Ok. Kat? Kat? Kusturs nebūs. Anima kūk, no, yes. Coke, jā. Nekā viņiem nav uz vakaru. Jānāk pa dienu. Nāk vēl ēdienas un dzēriens. Yes, bananas. Honey. Jā. Jā, viss, viss man, viss man, paldies. Divas nedēļas? Man liekas, šodien skatījos, bija kaut 18 dienas, 20 dienas. Laikam, 19. Klosters nē, bet... Monastērs. Monastērs templis. Tur laika poršu, tur tie vietējie tibetieši. Viņi laikam gatavojas nu, tiem divālī svētkiem, uz tādiem interesantiem raktiem. Tīri tādus sarkabus dzīves un taisīt tāds rotājums. Viss mierīgi un forši, kur sēdēt un spēlīt. Jauki pavadīt laiku. Viņi taisa rotas un tā tālāk, tur, kur tās hlapuškas un tā tālāk, tur viņi nepiedalās. Tur tikai vietēja indus tikai ņemās un spridzinās, jā. Viņi normāli tā, nu tā, nu, pa delikāto uztaisa savu šito svētku, lai vietēja tur spridzinās, jā. Interesanti. Tu līdz kaut kas atkal nebūs. Rīsi ir nav, tikai nūdeles, nūdeles jāda. Nu šis ir ginger honey lemon. Tur ir medus, gingers, kā gingers latviski, ingvers. Riktīgi spēcīgs. Tā, kad... Man liekas, ka man šitas dzēriens palīdzēja ātrāk, ātrāk izveseļoties. Kāda mūzika smuka. Ir labs. O, mamma. Pakuls gan labu ēdienu pasūtīs. Kamēr viņš neredz, es vienu nofenderēšu. Viņš nevēl to neuzzināt. Labs, labs. A ko es pasūtīju? Kaut kādas čipsīšas? Fufala, fufala kaut kādu pasūtīju reāli. Šitas reāli pelmenīts. Tikko, tikko gatavo tā mīklā. Atrāk jāēd, kamēr pakulis notnāks. Ja viņš atnāks, tad būs tā kā karstu pelmeni, būs jāpaņem mutē. Nu, varbūt pakulu, cik, cik garšīgi ēst uz tavu rēķinu. Ir reāli reiz garšīgāks ēdīts. Ļoti garšīgi, tiešām. Es ticu, ka, ja es būtu pats pasūtījis pa savu naudu, viņš nebūtu garšīgs. Pasaka vienkārši. Nāk, pakuls. Viss ir atmest. O,
Jūs vēl ilgi un dikti gaidīsiet. Pelmeņi labi? Vēl neesmu nogarstāt. Es ticu, ka viņi labi. Bet jābūt garšīgi. 100 punkti jābūt garšīgi. Indiešu valodā tās sautās momošas vai kaut kā tam līdzīgi. Momo. Garšīgs, jā? Garšīgs. Nu, tad labi. Tad ir labi. Momo ir sanākuši garšīgi. Nāk man čipsi. Paldies. Salīdzinot ar Normundu Momo. Totāls džanks. Totāls džanks. Viss totālākais džanks kāds var būt. Tev vismaz tur gaļa iekšē. Es ēdīšu tīrs ūkhidrāts. Ar eļu. Bet tur ir stiprie pipari iekšā, zaļie. Zaļie? Jā. A ko nozīmē zaļies pipars? Viņš ir vēl pamēģināt, vēl pamēģināt. Viņi pliku apēst, pamēģināt, viņi pliku apēst. Pēc tam laikam, jā? Kaj? Kaj? Būs. Raidu. Galva norēja, klausies. Viņam jābūt stipram. Es neteikšu, ka man dedzina mutē, man galva, man iedeva galvā. Mums te normāla mūzika parādījušies. Viņa ir skaistākā, tik un tā. Mazliet par lielu, lai sasildot savu lakatu dotu. Par lielu, lai paņemtu klēpī un apviļotu. Mazliet par mazu, lai palaistu vienu pasaules plašajos ceļos. Par mazu, lai laistu vienu, es līdzi ceļos. Nāk rudens izgreznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Mums viņa ir viskaistākā. Tik un tā. Tu vienmēr izvēlēsi kaut ko tādu, nu ir ekstraordinārs. Es nevarēšu, tas nav apēst. Tas ir visās ļoti veselīgi kaut kas. Jā. Savu tādu dārzenīšu, nedaudz. Bet tu taču teici, ka tu negribi nūdeles. Tur nebija nekāds cits. Es paņēmu apcertas. Jā, jā. Es domāju, ka tu negribi tā kā ūkhidrātu sātrus. Nav. Tu zini vārdu šeit dziesmē? Dažus jā. Tā kā rauda meldros plīgo. Šitos nezinu. Es piedziedājumu zinu. Un kā mīlā tā lūšu nakt. Jā, ļoti labi. Manā tumši. Nezinu. Zilā dziesmā. Ziedājumā. Vajadzēja bija pirmo reizi noklausīties ar šiem dziedām iekšāk kamerā. Kā jūties? Nu kā. Tā. Sveiciens Latvijā visiem. Pagāja viena nakts. Tagad ir pusastoņi. Latvijā ir 5 no rīta. Mēs ejam ēst. Uz kuriem? Nu, es jau pie bimbļas vismaz gribētu. Man tā medus putra baigi garšo. Nē, nu, mēs jau varam dalīties. Bet... Nē. Skatītāji ir pelnījuši redzēt bimbļas virtu. Nu, tā. Mēs vakar džojā bijām rakstīs. A, tur nav pilns džojā no rīta? Nu, mēs jau bijām vēlāk, ka viss jau... Ā, nu vēlāk, vēlāk, ok. Jā. Ja tu šodien nopiļīsi 130, tu ņems brīvdienu rīt? Nē.
Cik tu dienas taisies? Nu, vismaz trīs vajag palidot atkal. Un tad redzēs pēc savas. Tātad tev jānolido ir 390 km un tad viņam brīvdien. Nu, bet pamēģināt kad 150 nolidot. Tad viņš aizlidot, tur aiz darām kāls uz priekšu. Tad 3x150, 400. 450. Jā. Nu, ideāli. Ja domāju, es esi punktos vismaz kaut kādi 550, 600. Nu, redz, tur tās atšķirības tarp 4. un 10. vietu ir. Es esmu Jaunpetrovičs ir pirmais, es esmu otrais, tu esi trešais. Tev mani jāizvāž. Un ja man būtu ieskaiti? Nu, jā. Jā. Un ja tu būtu maurežs, tad tu vispār būtu šveicies. Bet, simts plus klubiņā man abi divi ieskaitās. Neskatoties uz, tu skaiti tikai kilometrus. Es esmu tajā klubiņā. Kas pa simts kaut kādas sadaļa? Jā, tas jau kaut kāds pensionāriem, tur 80 plus. Nē, tur mavēsi pirmajā vietā, un es 22. Jā. Un tu biji kaut kādā 43. vietā. Tā mēs esam pie bimbļas. Bimbļas. Tas ir bimbļas grāmatvedis. O, zaļie pipariņi. Meita jau daudz. Putekļai nav spaklājis. Pret putras kastroli daudz. Tikko pasūtījām trīs poridžus un vienu omleti. Poridžs nozīmē putriņu garšīgā. Tā var nopirkt dažādas gardumas. Šitie cepumi ir Miša mīļākie cepumi. Viņš parādīja. Es viņu sadažreiz ādu. Tas ir svaigs cepums. Tā varas piena teiņa. Tikai nav saprotams, kas tajā augstspiediena katlā vārās. Bībļas meita tīra mašīna. Mūsu restorānā ir arī televīzija. Bērnu stūrīts arī. Sveiks. Sveiks piens atvests. Te mums vērās putriņa. Bišķīt pēc gāzes suņi. Aiziet auzu pārslas. Tur bišķīt pēc gāzes suņi. Es vakar tieši domāju, mēs tas sēdi tādā noslēgtā telpā, un tas viens balons aiziet pa gaisu. Trips beidzies būtībā. Šitā ir man mīļākā suliņa. Guava Delight. Jāpaņem vienu. Atnāca poriģi garšīgais. Šeit ir medus. Medus, ļoti labs medus. Kas varbūt labāks pa bimbļas putru? Bērnībā mācīja, ka jāēd putru no rītiem. Un mēs ēdam. Normunds vienīgais nav izēdis bļodiņu. Nedabūs saldo vakarā. Nu, rīta putra ir apēsta. Bišķīt jāatpūšās un jābrauc kalnā.